Re, viss ēters ir te! Tiem, kuri mēdz doties uz Latvijas banku, saņemt tās pakalpojumus klātienē, jāņem vērā līdz ar jauno gadu banka mainījusi klientu apkalpošanas centra atrašanās vietu. No vēsturiskajām telpām Valdemāra ielā tas pārcēlies uz skaidras naudas apstrādes centru Pārdaugavā, Bezdalīgu ielā 3. Turpina Ģirds Zvirbulis. Klātienē uz Latvijas bankas klientu centru cilvēki parasti dodas 4 iemeslu dēļ. Lai samainītu vēl atlikušos latus un santīmes pret eiro, lai klātienē izņemtu internetā iegādātās jubilejas monētas, lai nodotu bojātas vai aizdomīgas naudazīmes, kā arī lai krājkasītais uzkrātās eiro un centu monētas apmainītu pret lielāka nomināla naudazīmēm vai pārskaitītu uz kontu. Līdz šim to visu varēja izdarīt Valdemāra ielas telpās, bet tagad būs jāielāgo jauna adrese – Bezdalīgu ielā 3. Latvijas banka no 2. Janvāra gaidīs jūs mūsu jaunajās kasu telpās Pārdaugavā Bezdalīgu ielā, tur, kur Latvijas bankai ir skaidrās naudas apstrādes centrs. Vienlaikus vēl kāds jaunums, kas atvieglos dzīvi tiem cilvēkiem, kam uzkrājies liels daudzums eiro un centu monētu. Jaunajā klientu centrā uzstādīta īpaša automāti, kas ļaus uzkrātās sīknaudas monētas pārskaitīt uz kontu. Šis ļauj automatizēt un pātrināt šo procesu, jo, tā kā Latvijas banka ir ieviesusi zip maksājumus, jūs iemaksāsiet šajā automātā monētas un faktiski dažu minūšu laikā saņemsiet naudiņu savā kontā. Lūgums nākot uz Latvijas banku neaizmirst paņemt līdzi pasi vai ID karti, jo tā arī noderēs skaidrās naudas operācijās, ņemot vērā šīs mūsdienu prasības ar drošību. Latvijas bankā norāda, pirms sākt lietot automātisko monētu maiņas iekārtu, cilvēkiem jāizveido savus profils interneta vietnē sīknauda.bank.lv, norādot savu bankas kontu, uz kuru tiks pārskaitīta nodoto monētu vērtība. To var izdarīt gan mājās, gan uz vietas bankā. Reģistrācija jāveic tikai vienu reizi, piešķirtais lietotāja vārds un paralēli darbosies visiem turpmākajiem monētu maiņas darījumiem. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.